Tēva un dēla un svētā gara vārdā. Cienījamie klātesošie, šodien šajā pārabeidzēšanas ceremonijā es vēlos pateikties tuviniekiem par izteikto vēlmi pārablabāt ģenerāli Jāni Lavinieku dzimtā zemes klēpī. Šeit, mātes Latvijas tēla pakājē, Rīgas brāļu kapos. Lačplēšu kara ordeņa kavalieris ģenerālis Jānis Lavenieks visu savu mūžu un militāro karjeru veltīja Latvijai un tās aizsardzībai. Īpaši savā otrajā dzīves posmā esot trimdā Vācijā un Amerikā viņš bija aktīvs latviskā gara cēlājs un uzturētājs. Viņš piedalījās vairākās latviešu organizācijās, esot prieksēdis vai biedrs. Viņš saprata, ka esot trimdā ir būtiski saglabāt mīlestību pret Latviju un pulcēt ap sevi Latvijas bērnus, patriotus. Viņš bija pārliecināts, ka Latvija kādreiz būs brīva. Visos savos trimdas ceļos ģenerālis Jānis Lavenieks bija ar patiesu latvisku stāju un pārliecību, ka viņš pieder Latvijai. Šodien Latvijas armijas
augstākais virsnieks, ģenerālis Jānis Levenieks, ir atgriezies Latvijā. Viņš pieder Latvijai, Latvija pieder viņam.